kas gan tie par Ziemassvētkiem bez tradicionālā tirdziņa doma laukumā. Bet šoreiz mēs esam nolēmuši papētīt, ko tad šeit pērk ārzemnieki un arī paši iejusties ārzemnieku lomā un aizšaut uz kādu no Eiropas tirdziņiem. Cimdus, zeķis, zābaciņi mums nav, bet absolūti viss, ko kas ir. Jā, arī linu izstrādājums, kas mums ir brīvdabas muzejā, kas nāk. Jā. Es neteikšu, ka sevišķi interesē dzinters. Interesē kaimiņi. Ziniet, kas ārzemnieks tagad interesē? Ēdamais, dzeramais, to, ko var apēst, ko var uzvilkt siltumam. Vai tiešām ārzemnieku Ziemassvētku tirdziņos interesē tikai ēdamais un dzeramais? Sēžamies lidmašīnā un dodamies pie viņiem. Šoreiz izvēlamies vienu no graznākajām un aristokrātiskajām pilsētām Eiropā – Vīni, Austrijas galvaspilsētu. Šobrīd es atrodos pašā Vīnes centrā pie katedrāles, ko varētu salīdzināt ar Rīgas doma laukumu. Un kā redzams, arī šeit pēdējā adventē notiek Ziemassvētku tirdziņš un pulcējas cilvēki. Kioski izkārtoti apkārt katedrālē izceļas ar noformējumu un lakonismu. Ja tiek pārdoti svečturi, tad tikai tie neko citu šajā kioskā nenopirksiet. Pārdevēji ar mums sarunās neielaižas, un šis tirdziņš atstāj visai atturīgu iespaidu. Ar eglīti gan mēs varam lepoties. Mums ir daudz spožāka, jo neskatoties 4. Adventu un to, ka pulkstens jau ir 3 dienā, kā redzam, šeit eglīte stāv vienkārši neiedegta. Mazliet tālāk no Ratslaukuma ir vēl viena tirdzniecības vieta – kioskiņi, cits pie cita ar dažādām oriģinālām precēm. Pircēja aktivitāte krietni vien lielāka, bet īsto Ziemassvētku sajūtu lielajā pūlī tā arī neizdodas noķert, tāpēc nolemjam to pameklēt vēl dziļāk Vīnē. Turpinot meklēt Ziemassvētku noskaņas, esam ieradušies Šenbrūnas pilī, kas ir visai patāli no pilsētas centra, toties ļoti aktuāla vieta turistiem. Un varbūt tieši šeit būs viss īstākā Vīnes Ziemassvētku noskaņa. Iesim palūkot! Šis ir viens no lielākajiem tirdziņiem. Es gan domāju, ka pilsēta Ratslaukumā ir lielāks. Tur ir 100 stendi, šeit ir 60, bet es domāju, ka šis ir viens no jaukākajiem tirdziņiem, jo te brīnišķīga Ziemassvētku eglīte ir tīpaši vakarā, kad tā iedegta un pils fonā ir vienkārši lieliski. Šenbrunnes pilspakājē valda tiešām omulīga atmosfēra, cilvēki draudzīgi un smaidīgi, tirgotāji sabraukuši no dažādām valstīm, piedāvājot preci, kas ir viņu ikdienas hobijs un sirdslieta. Tās ir reāls Vācijas ciematu mājiņas. 3-4 stundu braucien attālumā no šajienas, tās var aplūkot dabā. Mājiņa gatavošanas procedūra ilgst apmēram 6 dienas. Šī maksā 63 eiro, bet šī lielā 57, bet tas ir vieglāks darbs. Ja jums ir kāda problēma, jūs atverat muti lellītei un ieliekat visas savas problēmas, strīdus, visu, kas jūs ir sarūktinājis. Ieliekat šeit, aiztaisāt, ciet mutīti un jums vairāk nav problēmu. Ziemassvētku sajūtu Vīnē tomēr esam noķēruši un nu steidzam tālāk uz lielāko Eiropas Ziemassvētku tirdziņu, kas atrodas netālu Bavārijā, Minhenē. Visas lielās iepirkšanās ielas un katras pagalms Minhenē ir pārpildīts ar Ziemassvētku kioskiem. Preču andele mies ar dažādām izklaidēm un katrs te var atrast sev ko tīkamu. Katrā kioskā tirgotāji piedāvā tik plašu preču klāstu, ka pat grūti orientēties un izvēlēties. Ziemassvētku brīnumi te nopērkami katrai gaumei. Tomēr vāciešiem ir arī savas, tā teikt, Ziemassvētku top preces. Tās ir bumbas un eņģeļi. Un kā gan bez karstvīna, kas ir neatņemama Ziemassvētku tirdziņa sastāvdaļa un maksā tik pat, cik Rīgā. Mūsu karstvīns ir īpaši, jo speciāli derināts no dažādām ogām, nevis no vīnogām, kā ierasts mellenēm, ķiršiem, upenēm, plūmēm. Tas tiešām ir ļoti labs. Izrādās, vācieši ir ģeniāli atrisinājuši krūzīšu zakšanu problēmu. Es esmu šobrīd nopirkusi karstvīnu ar visu krūzīti. Ja es gribu, ņemu viņu līdz kā suvenīru, ja ne, atdod atpakaļ un man atdod naudiņu. Mums par pārsteigumu šis lielizmēra Ziemassvētku tirgus ir tikai tāda iesildīšanās salīdzinājumā ar lielo Tālvudas Salgriežu festivāla tirgu, kas atrodas nedaudz tālāk no pilsētas centra. Bet dienas tumšajā daļā šeit sākās īsta rosība, un iesim paskatīsimies, kas notiek lielajā Minhenes Tālvudā. Šeit mēs arī sastopamies ar oriģinālāko egli, kādu esam redzējuši, un ar Minhenes latviešiem. Ar mīšanu tā egli iedegās? Jā, šī egli iedegās ar mīšanu, ar kārtīgām kājām.
Labs treneris. Kā tā gaisma rodās? Šīs ir Terezien Mīzes, Terezijas pļavas. Tātad galvenokārt saistītas ar to, ka šeit notiek lielais Minhen Saus festivāls. Tad jūs varat iedomāties, cik liela ir teritorija. Terezijas pļavās milzīgie paviljoni aicināt aicina. Pircējiem žilbst acis un prāts, preces visām gaumēm un maciņiem. Tomēr lielākoties vācieši šo vietu uzskata par ikgadēju tirgus placi, nevis par Ziemassvētku dāvanu iepirkšanas vietu. Ziemassvētku tirdziņa vāciešiem drīzāk ir tūstiņa vieta. Viņi tur diži neko nepērk jau. Rīgā varbūt ir tomēr daudz vairāk tā tiešām reāli ekoloģiska lieta, visādas tēņas, kas ir gatavotas un lasītas tiešām Latvijas pļavās. Te tas gandrīz tikpat tā nav. Tie ir suvenīri daudz, jā, nu, dažādas raitādas un visādi citi nieciņi, bet tāda ekoloģiska lieta nav. Daudz ir vāciešiem uz ēšanu. Jā. Viss, reku, hotdogi, karstvīni. Katrā vietā ir sava Ziemassvētku sajūta un noskaņa. Galvenais – noķeriet to un izbaudiet svētkus.